Re! Viss ēters ir te! Līdz ar vakcinēto skaitu pieaugumu Latvijā augusi arī nepieciešamība palīdzēt izdrukāt certifikātu, kas to apliecinātu. Rēzeknes iedzīvotāju apkalpošanas centrā novērota tik liela noslodze, ka iedzīvotājiem pēc šī it kā vienkāršā pakalpojuma jāgaida rindā 3 nedēļas. Netālu no Rēzeknes domes, kur darbojas pašvaldības iedzīvotāju apkalpošanas centrs, retēvē sastop Gaļinu. Kundze steidzās, jo noteiktā, iepriekš pierakstītā laikā, viņa domē varēs izdrukāt Covida certifikātu. Mans ārsts neiedava, tāpēc es iešu šeit. Ilgi gaida, jā. Divas nedēļas apmēram, jā. Rēzeknes iedzīvotāju apkalpošanas centrā sastopam strādājot vienu darbinieci. Šis centrs, neskaitot ārstniecības iestādes vai ģimenes ārsta prakses, kur saņemta vakcinācija, ir vienīgā vieta Rēzeknē, kur bez maksas izdrukā certifikātu. 40-50 cilvēki. Tas ir katru dienu faktiski atnāk uz pilsētas domi no visām pusēm, no dažādām pašvaldībām, ne tikai no Rēzeknes pilsētas, bet arī no novada, no Rēzeknes novada. Tātad noslodze patiesi ir liela, taču palielināt darba kapacitāti pašvaldība neplāno. Vismaz mēs to ļoti operatīvi daram un nefiksējam pagaidām. Tad tas rindas, tas nozīmē, ka mūsu tad kapacitāte vēl pietiekoši liela. Tas nozīmē, ka šodien arī vēl varētu vai rītdien vai vismaz līdz Ziemassvētkiem pierakstīties un saņemt tos arī. Jā. Lai par to pārliecinātos, RTV piezvanīja iedzīvotāju apkalpošanas centram, tāvjājot par drīzāko certifikāta izdrukāšanas laiku. Jā, mēs strādājam bez pieraksta, un pieraksts jau ir uz 12. janvāri. RTV interesējās, kā ir citur. Daugavpilī informācijas birojā, kas arī atrodas pilsētas domē, certifikātu piedāvāja atnākt un izdrukāt nākamajā dienā. Tikmēr Laugu pagastos to piedāvāja izdrīt jau šajā pašā dienā. Jā, vari braukt saņemt certifikātu. Tie klienti ir pārsvarā seniori, arī sociālo dienesta klienti, tie ir cilvēki, kas nalieto internetbanku un nevar patstāvīgi to certifikātu dabūt. Es norādu, kur ir tuvākais klientu apkalpošanas centrs. Bet klienti arī no pilsētas, mēs nešķirojam nevienu. Šodien, teiksim, viena Ventspils klients. Centra darbiniece atzīst, ka slodze ir pamatīgi pieaugusi, bet pierakstus izdevies saplānot tā, lai rinda pēc certifikāta dricānos neveidotos. Jā, arī rindas ir, ar to jārēķinās, ka tās rindas ir. Bet kā mums šobrīd zino, kāds tīklus, vairāk vai mazāk, tomēr tās ir viena, divas dienas, nevis nedēļas priekš vai mēnesis priekš. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā gan uzrauga tieši valsts un pašvaldības vienotos klientu apkalpošanas centrus. Tie pārsvarā atrodas lauku ciematos un mazajās pilsētās. Par valsts pilsētu apkalpošanas centru daudzumu un darbu atbildīgas pilsētas pašas, un pieredze ir dažāda. Ja es nemaldos, piemēram, Sigulda vai Liepāja, Liepājā arī nav, pašā pilsētā nav vienotais centrs, jo tā arī ir lielā pilsēta. Bet viņi ir radījuši vairākas vietas, 5-6, kur klients var oficiāli aiziet. Arī Nacionālajā veselības dienestā norāda, ka ja pašvaldība konstatē un piedāvā vēl citas savas iestādes, kur certifikātu varētu izdrukāt, piemēram, biblioteku, to iespējams īstenot. Dinija Ļanava, Māris Justs, RTV.